Nu, čiju rīvu 7-2. Un šodien tavai uzmanībai pretrūsas apstrāde priekš lohiem. Tātad tīrākais razvots, tā teikt, razvot na ģengi. Un, kā redzi, automobils pilnībā sarūsējis, ja? Viss ir caurumos. Šeit būtu jātīra no strūsa, jāmetina. Un tenī pašā laikā cilvēks uzskata, ka viņam lētāk sanāk, nu, šis cilvēks brauc jau divreiz gadā. Tātad sākumā viņš bija aizbraucis pie viena vispopulārākā eļļiņu pūtēja Rīgā. Tāds kantorīts ir ļoti populārs, ārkārtīgi populārs, praktiski visi cilvēki viņu zina. Es neteikšu šeit nosaukumus, kā tie kantori saucās, bet tas kantors ir zināms sen. Un, jā, un tur viņš pūšot to rūsu pretapstrādi regulāri. Lūk, šādi izskatās būtībā tikko uzpūsta pavisam nesen rūsas pretapstrāde, bet viņš jau ir aizbraucis uz citu kantori, kurš tagad ļoti agresīvi reklamējas Facebookā. Un viņš saka, jā, jā, tas pī kantoris ir sūds, jo viņi neko nenotīra, tad lūdzu pasties šeit uzmanīgi. Redzi, viss šitais te ir rūsas slānis, kurš šādi te lobās nost un... Pa virsu tam rūsas slānim, pa virsu, ja, ir uzpūsta šī te eļiņa. Šī te konkrētā eļiņa ir jau no tiem nākošajiem eļiņas pūtējiem. Es godīgi sakot nezinu, varbūt, ka tā varētu būt, piņemsim, tās abas firmas varētu piederēt vienam īpašniekam, jo marketings ir ļoti līdzīgs. Tātad viņi uzpūš eļiņu vienkārši pa virsu rūsai. Lūk, šeit tu var redzēt, ka izstāstā pretrūsas apstrādi. Ja? Mēs tā paņemam un viss šitā rūsas kārta. Ar to eļiņu, kura tā eļiņa ir pa virsu rūsai. Rūsai no apakšas. Rūsai no apakšas, redzi, tā viņa lobās nost. No apakšas, bet eļiņa ir uzpūsta vienkārši pa virsu tai rūsai. Šeit, ja. Tāda viegli noskalojama eļiņa. Izstās pēc vienkārši atrabotkas, godīgi sakot. No, ja es uzpūstu motoru atrabotku uz apakšas, tad tā apakša tieši šāda arī izskatītos. Un cilvēks pa šo eļiņu ir samaksājis milzu naudu. Es neatceros, cik viņi tur litrā maksā, bet nu tiešām pamatīgi nauda ir samaksājis par šo te melno eļļu, kura reālajā dzīvē vienkārši fiziski izskatās un pēc konsistences un pēc visa. Viņi ir viens pret viens tā kā atrabotka, nu tā eļļa, ko izlej no motora, kas ir atstrādātā eļļa. Bet visas šīs te tātad vietas, kuras it kā ir apstrādātas pret rūsu, šeit rūsa vienkārši nolobās nos, protams, automobils viss re, kur ir caurumos, ja? Tas ir redzams tāpat tās, teiksim, sliekšņi. Šeit vispārībā, tā, kad ir, tā teikt, apstrādāts, nekas nav pat nomazgāts. Šī mašīna nav pat nomazgāta, viņa vienkārši uzpūš pa virsu. Tad viņi ir sapūtuši iekšā caurumos. Šeit tu viņi attaisīšu durvis. Opa! Un var redzēt, kad ir pūsts iekšā caurumos. Caur caurumiem arī iepūst iekšā eļļa, kas, bet ne visur. Tad vienā caurumā šeit var redzēt, ir tā kā eļļains un noticējis, bet citos caurumos nav. Tad šis ir tikai šeit, un tur pašā priekšā var redzēt arī vienā caurumā. Un, protams, kas liekas šādi te, viss ir, redzi, viņš ir pilnībā sarūsējis. Te arī būs droši, ka jāmetina. Bet vienkārši viņš lobās, visa šīta kārta, rūsas kārta lobās nost. Tur ir caurumi, un savukārt šeit tā eļiņa skaitās, ka viņa, šī ir pilnā pretkorozija, dārgākā versija. Šī eļiņa pūtēja kantorī, šī te cilvēkam ir dārgākā versija. Un viņš pa šīm te divām eļiņu pūšanas reizēm ir samaksājis tik, ka viņam jau būtu sanākusi gandrīz vai pretkorozija pie mums. Nu, es nerunāju par metināšanu, kas šeit, protams, maksās papildus. Te šī mašīna salīdzinoši būs dārgs, tā teikt, prieks. Bet tas nemaina lietas būtību. Ja mēs runājam par pretkorozijas apstrādi, ko šeit ir uzpūšta šī eļiņa uz netīrītās un nemazgātās apakšas, šeit neko var redzēt arī iepriekšējā kārta. Šeit ir iepriekšējā kārta, un lūk, viņi ir vienkārši pa virsu rūsai. Kā zināms, rūs ir metāla oksīds, viņā nekas neiesūcās, viņi, nu, nekas tur nevar izsūkties cauri un tā tālāk, un jebkura eļiņa, kur tiek uzpūsta,
rūsai pa virsu, viņa ir tikai šinī rūsas apakšējā kārta. Var skaidri un gaiši redzēt, ka tur nekāds sakars ar eļiņu vispārībā nav. Viņa ir šinī pusē, bet šinī pusē tur nekas nav ticis. Un rūsas process šeit turpinās, pastāmies uzmanīgi, turpinās pilnā gaitā. Nav tā, ka šīta eļiņa kaut ko te ir apturējusi. Nu, neko, pilnībā neko nav apturējusi. Rūsa, kā mēs redzam, šeit rūsē pamatīgi. Šeit jau visur izrūsējuši caurumi. Un šīta eļiņa, konkrētā šīta, ir uzpūsta. Tātad šī jau ir divās kārtās. Tātad šeit viena kārta ir, un šīta ir. Tātad, kas ir pūsta pirms pusgada. Šī ir pirms pusgada. Šeit, ot šeit šis skaitās pirms pusgada pūstā pretkorozijas apstrāde. Un šī ir tik tikko. Viņš būtībā uzpūcis, un tad viņam kaut kāds speciālists pateica, ka tas ir viss, ko viņš dara, ir murgi. Un tad viņš bija pierakstījies it kā pirms pie mums jau gadu atpakaļ. Un viņš, nu, vienalga viņš saka, bet es kamēr pie jums netieku, tikmēr es labāk uzpūšu to, jo es iepriekšējos gadus pūtu visu laiku to. Nu, gadiem viņš katru gadu, reizi gadā viņš esot braucis un pūtis. Šeit, godīgi sakot, šī sadaļa neuzrāda neko, kas būtu darīts reizi gadā. Ja, piemēram, šeit būtu mūsu pretkorozijas apstrāde, tad es nezinu, cik 20 gadiem būtu jāpiet, lai tā vieta šeit sāktu izskatīties šādi. Jo mūsu pretkorozijas apstrāde arī pēc 10 gadiem vēl ir redzama kā pretapstrādes kārta. Respektīvi, nav tā, ka atkal rūsa pēc 10 gadiem rādās. Varam vēl uzmest aci. Otrai pusē arī nekādas atšķirības. Viss ir netīrs, nekas nav nomazgāts. Bijis šeit bišu pakasījām, lai redzētu, cik ir tā kā jāmetina. Nu un šeit, jā, viss šī te kaut kas ir bijis pa virsu. Tātad redz, vienkārši viss lobās nost. Nu, tādā te lūk veidā, jā. Sliekšņa apakšu, vai tad tu redzi kādu pretkorozijas apstrādi vai neredzi? Es neredzu. Redzu, labi, ir laba. Jā. Tā kā, ko es ar šo te video gribu teikt un cilvēkus, uz ko es gribu aicināt? Protams, jūs variet braukt pie šiem te eļiņu pūtējiem. Mūsdienās kapitālismā pilnīgi jebkāds produkta pasniegšanas veids, reklāma un viss pārējais, tas ir normāli, atļauti, legāli. Un tā tālāk, un nekāds patērētāja aizsardzības tiesības birojas tev te neko nepalīdzēs. Nu, no sērijas tu esi uzpūtis vienkārši atrobotku no motora apakšas, kur ir baigi noreklamēta kā kaut kāds inovatīvais produkts. Tu par viņu esi samaksājis simtus, reāli simtus, pustūkstoti tu esi samaksājis, bet efekta tev šeit nav vispārībā, pilnībā, absolūti nekāda. Viņš nedod vispārībā pilnīgi neko. Un šeit es domāju, ka, teiksim, kaut kādām patērētāju tiesības aizsardzības birojam būtu bet reāli jāvēršas pret šādiem te kantorīšiem, kuri šādi te, nu, es teiktu, māna cilvēks, bet kā te var pierādīt, ka cilvēks ir apmānīts, es nezinu. Iespējams jau, ka nekā. Bet, nu, katrā ziņā tāpēc es vēršos pie cilvēku saprāta. Nu, esiet gudri un nebrauciet pie tiem, taisīt pretkorozijas apstrādi, kas vienkārši uzpūš eļiņu pa virsu rūsai, nav svarīgi nomazgājot, nenomazgājot to mašīnas apakšu, jo tā nav nekāda pretkorozijas apstrāde, tā ir vienkārši, es nezinu, kā lai to nosauc, atrobotkas uzpūšana apakšai, jā. Bet brauciet pie tiem cilvēkiem, kuri ir gatavi jums šo te rūsu vispirms notīrīt līdz metālam, tad nogruntēt, nu vai vienalga, nu ir svarīga tā rūsa, pirmais viņi ir jānotīr līdz metālam, un tad tur var veikt, nu, da jebkādu apstrādi. Nu, kaut vai ar šo te pašu atrobotku nopūst apakšu labi, lai būtu. Bet rūsa ir vispirms jānotīr. Un tikai tanī gadījumā jums šīta rūsa kaut kādā veidā tiek apturēta, vai kā viņi tur reklamē iekonservēt, vai kaut kas tam līdzīgs. Jo šādi te ašinīs lieksnī ir vairākās vietās, var redzēt, iepūst iekšā caurumos nekā tanī, jo te ir noputējis. Nu, tad šī te iepūšana iekšā slieksnī šīs te eļiņas varbūt kaut ko tur arī dotu. Nav izslēgts, kad, ja viņi tur iepūš daudz atrobotku pilnu slieksni, kad tas slieksnis tiešām varbūt arī sāk rūsēt lēnāk, jo tur mitrums iekšpusē slieksnī vairs tā nekondensējas uz sieniņām. Bet šeit
ne par kādu kondensēšanos runa neiet, jo šeit ir tā, ka no riteņa tas mitrums, sāls un viss pārējais vienalga, tur te nav kaut kāda kondensāta rūsa, kas, teiksim, slieksnim iekšpusē un slēgtajos dobumos, tur ir rūsa, kas veidojas no kondensāta, jo tur, nu, ūdens kā tāds netiek iekšā, viņš tikai no kondensāta tur veidojas, bet šeit, tad, kad brauc pa peļķēm ziemā pa šļuru un tā tālāk, te viss tiek regulāri apskalots ar šo te šķīdumu sāls un tāpēc arī tik ātri tas automobils Latvijas Republikā, sevišķi Rīgā, jā, sarūsē pavisam, šis diezgan traģisks automobils. Jā, tā kā neļaujoties šādām te muļķībām, neļaujoties marketingam, kur cilvēki kaut ko pūš pa taisno uz rūsas, labi uz sarūsējušām vietām, un kā šim automobilim var redzēt, te ir nopūsts tikai tās vietas, kuras vispārībā ir bijušas viegli pieejamas, jo pieņemsim tenī otrā pusē labāk var redzēt. Nu šeit taču skaidri var redzēt, ka šeit tu nekas nav uzpūsts, tātad rekur ir svaiga eļiņa, te viņa ir svaiga, redz paņem svaiga atrabotka melna, ja? Bet šeit viņa vispārībā nav uzpūsts, tā kā, nu, es teiktu, ka šādiem kantoriem nevajag uzticēties, tā ir tīrākā lohu, tā teikt, izvešana uz naudu. Lohi brauc, viņiem maksā naudu, un tas darbs, var teikt, šeit nedara pilnīgi neko, tā kā neesiet lohi. Davai, pīšķeli juhu, tas šodien ir arī viss.